Tu esi pirmās dienas kvalifikācijas līderis vispār, visā sarakstā, cik es redzēju. Vai tev tas bija pārsteigums, vai tas bija gaidīts? Es teiktu, ka īsa ceļa maiņa vēl nav noslēgusies, vēl būs daži cilvēki, kas šodien to visu arī izspēlēs, bet manuprāt, tam nav nekādas nozīmes, tāpēc ka tas atrāviens ir ļoti mazs, un es domāju, ka tas atrāviens, kas varētu veidoties, veidosies tieši tagad uz garās ceļas. Jo, ja viss notiks tā, kā mēs plānojam, tad te varētu būt bišķiņ augstāki rezultāti, un tad te arī būs iespēja arī apsteigt esošo līderi. Bet tomēr kaut kāds prieks ir par to, ka pirmā vieta tavējā pagaidā? Man prieks ir par to, ka man ir plāns A, un plāns B pagaidām nav, bet es vismaz zinu, ko es varētu darīt svētdienas finālos, ja es tur tikšu, nu, plānoju tikt, protams. Mēs sagaidām,
lieliska spēle, kā pirmā spēle šodien uz jaunā ceļa. Jā. Un kas notika 9. frejmā? Teiksim tā, 9. vienkārši, tā, man vajag tagad atcerēties. Nu, principā kā, es jau pirms tam biju noķējies tādu, ka celiņa izmaiņa, ka eļļa mainās, apstākļi mainās, un gribēs būt bišķi tā drošākam. Un tā es parālu to medienu vairāk pat reizi ar visu līniju, un nu, tur vēl ir par agru, teiksim tā. Tā bomba vienkārši, nu, noturējis par ilgu un nepaspēja pagriezties, kā vajag. Bet, nu, nekas, es ar bišķiņ, teiksim tā. Sākumam ir labi. Ir labi sevi noturēt, bišķiņ varbūt sev nervus pakutināt pirmajā spēlē, bet pats galvenais jau 7 spēles. Un 7 spēles tagad ir jānotur, un tas jau pats galvenais. Jā, tas tā. Vēl 7 iespējas dabūt 3. Tieši tā, vēl 7 iespējas, bet no katru nākamo noteikti būs grūtāk, jo nu, šis ir tas taņš, kuru mēs sākam, kuru mēs paši arī sagatavojam sev pašiem. Un tagad redzēsim, iesim tālāk nākamo celiņu un cerams, ka tur arī būs viss sagatavots tikpat veiksmīgi un labi, ka šeit. Paldies!